katru ceturtdienu pēc 2013. klausieties raidījumu Mazākumtautības. Interesanti un iedvesmojoši veiksmes stāsti par cilvēkiem no citām valstīm, kuri Latviju uzskata par savām mājām. Intervijas, diskusijas, aptaujas, tas viss tiešajā ēterā. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Mazākumtautības katru ceturtdienu pēc 2013. Projekta finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Mazākumtautības saturu atbild CIRNR LTD. Labdien, dārgie klausītāji, Oļegs Pekka studija, man palīdzēja Rodions Zolotarjovs. Projekts Mazākumtautības piedava iknēdēļ tikšanas ar dažādu nacionālu minoritāšu pārstāvjiem, cilvēkiem, kuri uztver Latviju kā savu māju un jūtas piederīgi Latvijas kultūrai. Un šodien mēs runāsim ar kinokritiķi, kinoteorētiķi Dmitriju Rancevu, un šodien mēs runāsim par Latvijas kino. Labdien! Jā, labvakar, Oļegs. Labvakar! Varbūt mēs sāksim ar jūsu ģimenes vēsturi, kā jūsu senči nonāca Latvijā, kādu valodā jūs runājat mājas, un kā varbūt jums tā pazīstams ar Latvijas kino un interesējas par Latvijas kino? Nu, ir tā, ka es esmu dzimis Rīgā, jā, bet mana māte dzimusi Lietuvā. Tātad man ir Lietuvas saknes, bet, nu, principā tā, ka nu, mana, es visu mūžu dzīvoju Rīgā, un, protams, es uztveru Latviju kā savu māju, bet kas attiecas uz kino, nu, varbūt manas aizraušanas ar kino sākas, kad es nāku strādāt Rīgas kinostudijā vēl 90. Gadu sākumā. Un tad es 3 gadi strādāju tur un redzu visu to procesu no iekšpuses, un tāpēc man palika uz visu dzīvi liela cieņa pret kino cilvēkiem, pret tiem, kas taisa kino. Un varbūt ar to sākas tas impuls, kāpēc es kļuvu par kinokritiķi. Varbūt jūs atceraties pirmo latviešu filmu, kuru jūs redzējat, varbūt kinoteātri vai televīzi? Nu, es, protams, to vēl redzēju bērnebu, un bija tāds smieklis gadījums, kad mēs ar draugu nākam, nu, kad 5. 6. klase uz kādu pavisam citu filmu, bet mēs kaut kur tur saputrojām, un beidzot mēs paskatījāmies lielusku filmu teātris. Un tā bija mana, nu, tāda iespaidīga pieredze, varbūt tā es teiktu. Es tikai jūtu tād, ka es biju pārāk maz, lai visu saprastu, bet arī es jūtu, ka tā ir, nu, kaut kas tāds, ko es nevaru uzreiz aptvert, un varbūt arī tas bija tāds impuls. Jā, Artmanī, Vars Kalniņš, jā, tā ir legendāri latviešu aktieri, bet viņi bija slavena ar padomju filmu izplatīšanas sistēmu, nu, visa zemes sestaja daļa. Bet kādas iespējas šobrīd ir latviešu aktieriem, nu, dabūt to visu, varbūt citur nekā Latvijā? Nu, ir tā, ka, protams, vairāki latviešu aktieri arī filmies Krievijā. Jā, Keišs pie Zviagincava. Nu, Keišs pie Zviagincava, jau sen tur filmies, Ivars Kalniņš vai Agnese Zeltene diezgan daudz filmies. Tā kā ir šis tirgus, tā teikt, bet, protams, neviens nenoliec iespēju filmēties kaut kur uz rietumiem. Ja es saptu, ka mums tagad īpaši jauniem aktieriem ar angļu valodu ir ļoti labi. Tā kā, nu, protams, mums Latvija ir diezgan mastas kinotirgus, bet no otras puses jāsaka, ka, nu, jau pēdējie 5 gadi
uzņemtas diezgan daudz latviešu filmas. Šogad iepriekš un vēl pirms 2-3 gadiem mums ir ļoti daudz filmas un var filmēties un tā tālāk. Bet, Olek, es gribu vienu vai divas atrunas par pirms mūsu sarunas. Pirmā atruna, es redzēju ne visas latviešu filmas, es kaut ko redzu, kaut ko ne, es centos redzēt pēc iespējas vairāk un otrā atruna, ka nu ir tā, ka es personīgi zinu, pazīstu personīgi gandrīz visus latviešu režisūrus. Un tā ir tāda niansa, ziniet, kad tu kaut ko raksti, bet pretēji pusi tu zini, ka tu lasis arī filmas autors, nu, ir tā amizanti. Nu, jā, tam man bija tāds jautājums, ka tā personīga pazīšanas ietekmē filmas vērtējumu. Nu, praktiski mana tāda ideāla nostājā, kad es rakstu recenzijas, ir tā, ka es mēģinu vispār nevērtēt. Es centos analizēt, interpretēt, bet es negribu teikt, vai tas ir labi, vai tas ir slikti. Protams, to visu var izlasīt starp rindeņiem, bet tas nav mans pamatu uzdevums. Tāpēc man bija arī tādi piemēri, kad nu, diezgan negatīvi recenzēja, bet mēs režisoru palikam draugi. Mm-hmm. Bet kāds ir pamat uzdevums jūsu recenzijām? Es domāju tā, ka paskatoties filmu, es gribu noskaidrot pirmkārt sevi, par ko tā ir, kas vispār šeit mēs redzējam, un iet uz šo pusi, protams, parādās kaut kādi svarīgi vārdi arī citiem lasītājiem. Un varbūt ir tāds uzdevums būt mēdījumam starp to kinematografu un skatītāju. Protams, ir tā ar manam recenzijam, ka labāk paskatīties filmu, pēc tam izlasīt kaut ko jaunu saprast un varbūt vēlreiz paskatīties. Tur nav tā, ka es, teiksim, rakstu sižetu un tad vajag vai nevajag iet uz šo filmu. Tā nav. Bet es vēl ko gribu pateikt, ka par mūsu Latvijas kino, diemžēl mūsu sabiedrība vismaz tajā krievu valodīgu daļa ir tādi stereotipi un klišejas, nereti mēs sarunājāmies un tad es dzirdu preti, ka nu vai vispār Latvijas kino eksistē, kas tur ir un tā tālāk. Un es šeit arī jūtu savu veidu misiju, ka man vajag pierādīt, ka mums Latvija ir kino, mums Latvija ir labs kino, un mums Latvija ir daudz vārdu, kas to kino paceļ uz diezgan tādu augstu līmeni. Nu, es nosaukšu dažādus, labi? Jā, obligāti. Nu, teiksim, Viesturs Kairis, Aiks Karapetjāns, Evgenijs Paškevičs, Inara Kolmāne, Laila Pakalniņa, Staņaslavs Kalavs, Alisa Zāriņa, Jānis Ābele, tas ir no jauniem režisoriem. Un tā tālāk un tā joprojām. Un šeit ir tāda interesanta niansa, ka vairāki vārdi tie nav latvieši, vai ne? Tās Aiks Karapetjāns, viņam ir tautība armēņu. Jevgenijam Paškevičam un Staņislavam Tokalovam arī mēs saprotam, ka viņi ir krievi pēc izcelsmes. Un te es gribu pateikt, ka kino ir tas, kas var mūs apvienot. Bet par to, kā kino mūs apvienot, jāsaka kaut kas. Ir tā, ka, manuprāt,
apvienu visus cilvēkus, neskatoties, vai kādam ir ādas krāsa vai tautība vai valoda. Tātad visus šos cilvēkus vieno māksla, un māksla viss augstākai nozīme. Teiksim, mēs domāju par kuru mākslas veidu mēs varam tā runāt kā piemēru, un man prātā ienāk mūzika. Kad mēs klausāmies mūziku, tad mēs visi to saprotam, nav svarīgi, kur tā mūzika veidu, tā, kur dzīvo komponists un tā tālāk. Un proti, te es domāju par mākslu ar garīgu dimensiju. Un ja mēs šo pārnesam uz mūsu mājas kīnu, un tad ejam uz aktuālu lielu Kristapu, kur nesen notika. Tad es gribu izcelt divus režisorus, kas taisa to pašu mākslu ar garīgu dimensiju. Pirmkārt, tas ir mana mīļa Laila Pakalniņa, un otrkārt Evgenijs Paškevičs. Abi režisori piedevās savi jauni darbi lielam Kristapam. Laila Pakalniņa saņemusi Kristapu par savu filmu Pirmais tilts, kā labāko izmetrāžu dokumentālo filmu, bet Evgenij Paškevičs par filmu Kozina Klusa Gerda arī saņēma divus Kristapus, kaut ne galvenais. Jūs sapratat, ka filmās Dvēseles putiņas un pilsa pie upas bija tāda liela gabala, kuriem pārāk nepolitiska, pārāk novirzīta uz to tīru mākslu Paškeviča filmu nevarēja predstāties. Bet es biju ļoti priecīgs gan par Paškeviču, gan īpaši par Pakalniņu, jo Pakalniņi šī filma Pirmais tilts ir, manuprāt, tā kā treša filma savdabīga trilogija, kuru sākas ar Zirdziņ Halo, un tad bija Karote. Karote bija pilnmetrāža dokumentāla filma. Visas šīs filmas ir uzņemtas ar statisku kameru, tātad kamera vispār nekustā statiski stāv uz vietas, un visu dara tikai rakursi, montāžs, gaismā, bet viss tas notiek nemākslīgi, ļoti dokumentāli. Es zinu to stilu filma Kurpē, tā ir arī Laimas Pakalniņas. Jā, Pakalniņi, viņi filma gan dokumentālas filmas, gan spēlfilmas, un tagad viņi top jauna filma arī spēlfilma, un mēs gaidām. Un man personīgi ir ļoti tūs Pakalniņas, ļoti tūva Pakalniņas stilistika, tāpēc es domāju, ka šī ir tāds pasaules līmenis, ar ko mēs latvieši varam lepoties. Un paldies, ka mums ir tādi režisori, Laila Pakalniņa. Es zinu, ka Lailas Pakalniņas filmas bija Kannas kinofestivāla arī programma. Un man ir tāds jautājums, cik vērtēts latviešu kino pasaulē? Es teiktu tā, ka mēs katru gadu izvirzām kādu filmu uz Oskaru, bet, protams, tas ļoti tālāk neies, un nekad varbūt neies. Es nezinu, uz ko mēs te varam cerēt, jo tur ir citās spēles, kas nav saistītas ar pašu mākslu, var teikt. Ja. Diemžēl mums ir maz valstiņš tāds, un mēs nevaram pretendēt uz kaut ko tādu. Varbūt būs kāds gadījums, kad nejauši kaut kas izšaus, bet tas nebūs pamatots ar to, ka mūsu kinematografs ir stiprs vai vaišs. Diemžēl tur balvu, starptautisku balvu pusi jau ir citas spēles,
kas tomēr diezgan liela mērs vērstas uz politisku kontekstu. Nu, es sapratu, vēl, kad es runāju ar kādu Latvijas režisoriem, viņi teica, ka tā ir nu, tieši tā naudas jautājums, vajadzēt naudas, lai reklamēt un demonstrēt šo filmu visā pasaulē, un tā ir nu, ļoti daudz nauda. Jā, tieši tā, diemžēl tā ir vispār ar kēnu, ka mēs varam kaut kur atrast nu, tādu nepamanītu izcilu darbu, un neviens par to neko nezinās. Bet no otras puses mēs varam paņemt apbalvotu filmu, un šī būs ļoti, nu, es pat teiktu, bezjēdzīga filma ar pilna ar visādiem štampiem un izdarīta tikai tā, lai saņemtu kaut kādu balvu vai Oskaru un tā tālāk. Bet vēl es teiktu tā, ka kad es nesen rakstoju par Paškeviča filmu Kozina Klusa Gerda, bija diezgan liela rezonanse ar Krievijas draugiem, nu, teiksim, Facebooka, ja? Jo izradās, ka Paškeviča vārds Krievija ir diezgan tās cienīts, un par Paškeviču visi zina. Protams, viņa jaunā filma arī filmējās Leonīds Jarmolniks, slavens krievu aktieris, un iepriekšēja filma arī Aleksejs Serebrekovs un virkne krievu zvaigžņu. Tāpēc, nu, Krievija ir lielvals, un jā, Krievija... Daniils Kozlovskis, tas bija viņa viena no pirmajām lomām. Tieši tā, kad jā. Viņš vēl nebija pavisam bija pazīstams, jā. Tieši tā. Jā, bet cik liela mēra Netflix un citas tavs straumēšanas platformas paplašina Latvijas kino skatīšanas iespējas visai pasaulē? Nu, jā, par to ir grūti runāt, un tas man liekas atkal ir naudas jautājums, ko mēs varam piedāvāt, lai mūsu filmas tur eksistētu. Bet, nu, kāda ir Latvijas kino seja? Tā ir lieli patriotiski grāvi, tā kā Rīgas sargi, Dvesuļu putenis, vai dokumentālas filmas, vai komēdijas, vai māksliniskas filmas? Es sapratu, ka nu, ir tā, ka tā aina diezgan daudzveidīga, un visko jūs te nosaucat, tas viss eksistē Latvijas kino, un tas ir labi, ka mums ir nu, tāds mainstreams, un ja mēs runājam par Dvesaļu Putinim, tad tas nav īsti mainstreams, tas tomēr ir kaut kas uz arī uz to mākslas pusi, bet nu, man liekas, ka tas Latviešu kino vibes ir ļoti daudzveidīgs, ļoti daudz režisoru, katrs ar savu pieju, teiksim, jaunais režisors Jānis Ābele, kurš nu, tikai sācīs savu gaitu kinematografa, viņš liela mēra orientējas uz 60. Gadu Franču jauno Vilni, uzreiz var just, ka to Žanu Līka Godāra, viņi ietekmē Žanu Līks Godārs un citi franču režisori, vai teiksim, Alises Zariņas daļrāde tur parādās tā, ka viņi arī ir bijuši un nesuši kritici, un viņi arī daudz raksta, un tāpēc viņa filme nevis sarežģīti, bet tieši otrada. Jebkurš rakstuš par kino cilvēks saprot, ka nu, nevajag sarežģīt to māks. Tur, nu, ietā, ka tu jau pats diezgan daudz raksti par sarežģīt
filmam, un ja tu sāk filmēt ar pašiem spēkiem, tad tev gribas ar ļoti minimālam līdzeklim kaut ko pateikt. Teiksim, Stanislavs Tokalovs, kurš filme gan dokumentālas, gan spēlfilmas, viņš arī piesaista krievu zvaigžnu, kā bija Katerina Špica. Un Ināra Kolmane arī ļoti veiksmīgi strādā ar dokumentalistiku, un arī viņas nesen, cik pirms diviem gadiem bija filma Bīle, ļoti veiksmīga. Tā kā pat ja mēs par vienu personu runājam, izrādās, ka var taisīt gan dokumentālo kino, gan spēlfilmas. Ja mēs runājam par, teiks, Maiku Karapetjanu, kurš ne tikai filmi, bet arī strāda opera un teatri, izrādās viņam diezgan daudz visādas. Tas viss arī iespaido to mūsu Latvijas kino seju. Es tā domāju. Atgadinu, ka mēs runājam ar kinokritiķi un kino teoretiķi Dmitriju Rancevu programmu Mazākuma tautības. Vai ir starpības Latvijas kino un latviešu kino? Tāpēc, ka tagad strādā, mēs runājam par to Aiks Karapetjans, Stanislavs Tokalovs, Jevgenijs Paškevičs, tā ir Latvijas kino vai tā ir no citas mentalitātes režisori, kuri strādā Latvija? Jevgenijs Paškevičs ir piedzimis Latvijā, to es zinu, Maks Aiks Karapetjans arī. Labi, es personīgi runāšu. Esmu dzimis Latvijā, un es rakstu recenzijas, pie kuras, tā teikt, telpas var attiecināt šis recenzijas. Ja pat es rakstu krieviski, tad viss tās eksistē mūsu kopē Latvijas telpa. Bet ziniet, kas man teica, ka šī starpība latviešu un Latvijas, vai tikai divas valstis eksistē. Mēs teiksim, Francija ir franču cilvēki un franču kino. Bet arī Krievija ir, es nezinu, latviski vai eksistē, bet krieviski saka, ka ruski un rasijski, vai ne? Tāpat arī latviski, Latvija, jā, latviešu kino vai Latvijas kino. Manuprāt, kad mēs runājam par mākslu, par kino, vai vispār ir jēga to atšķirt. Ja? Mēs visi daram kaut kādu kopēju darbu un visi daram to mūsu dzimtenes vārdā. Ja tā augsti runājot, var tā pat. Jā. Bet mēs varam, kad mēs runājam par Latvijas kino produkciju, vai ir iespējams saprast latviešu tautas mentalitāti caur kino, caur filmam? Es domāju, zinamā mērā var, bet ne visas filmas, teiksim, es tagad man ienāk prātā Alises Zariņas filmmetraža debija blakus. Tur ir trīs līgu naktis. Un vispār, vai līgu, vai jāni, tā ir tikai latviešu tradīcija. Protams, ka nē. Protams, ka gandrīz visur Eiropā un arī bija tā filma par kā Zviedrija, tur notiek tāds Ziemeļos un Krievija un Ukraina, viss tas notiek, varbūt citus datus. Tātad no vienas puses tā ir ļoti latviska filma, un te mēs varam smelt latviešu tradīcijas, bet no otras puses varbūt tieši tādas filmas ir
tāda ķēdītis starp tradīcijām un kaut kādam aktuālam lietam, kas pārstāv visur pasaulē. Kā ārkārtas situācija ietekmēja Latvijas kino izplatīšanu? Nu, mēs visi zinām, ka pirms Liela Kristapa Nacionāla filmu balvas pasniegšanas visas kinoteātres bija slēgti, un tagad arī situācija ir tāda, kā ir, bet kā šajā situācija var ietekmēt uz Latvijas kino? Nu, nekas labs šeit nav, protams, bet, notiek visādas, tomēr, visādi centieni kaut ko filmēt, kaut tādi tiešsaistes seriāli vai kaut kas līdzīgs, tāpat kā visa pasaule, vai ne? Un, diemžēl, ir tā, ka dažādi projekti ir, sākusies pirms kāda laika, un tad vēl nav pabeigti, un ar to diezgan grūti tiem autoriem un visai komandai, ko darīt un kā darīt. Es teiktu, ka Evgenijam Paškevičam vēl paveicas savā ziņa, jo viņš, kā mēs zinām, ļoti ilgi filmē, un tā pēc iepriekšējais filmas ir 8 gadi pagājusi, un tad Kozina Klusa Gerda pirma izrada bija paredzēta pavasarī, bet tad pārnesas uz vasaras beigām, tad vēl un vēl un vēl, un paldies Dievam, ka pirma izrada notiek, ka Rīga International Film Festival, šajā festivāla, kas bija oktobrī, un arī bija nominēta uz Kristapu. Bet, protams, Jevgenijs man arī sūdzēs, ka tur bija tukšas zāles, un nekā tur, tā kā tīri teoretiski, filma iznākusi, un te ir vērts domāt par kaut kādām platformām, kur var to paskatīties pat samaksai. Bet es arī zinu, ka Paškevičam ir tādas filmas, ko viņš arī grib, lai noteikti skatās tikai uz liela ekrāna. Ar attiecīgu skaņu un ar attiecīgu bildi, jo viņam ir tik burvīgs operātoru darbs un visi tik aizrāv, ka, diemžēl mēs visi te pārdzīvojam, un kinematografs nav tikai viena nozara, kas cieš no visas tās krīzes. Tāpēc es nekādu gadījumu nevaru prognozēt, kas būs tālāk. Bet, protams, ka Latvija ir ļoti daudz zin, šo un maistērīgu kino cilvēku, kuri kaut ko izdomās, un es ceru, ka arī turpmāk lieliskais Latvijas un latviešu kinematogrāfs dzīvos tālāk. Bet runājot par prognozēm, jūsuprāt, kāda ir Latvijas kino nākotnē? Es kādu brīdi pamanīju, ka visinteresantākās filmas Latvija balansē starp to skatītāju interesi, to grāvēju un autoru pieeju, ka no vienas puses mēs jūtām, ka režisors grib pateikt kaut ko personīgu, kaut ko pēc savas personīgas pieredzes, no otras puses viņš grib pietuvināties skatītājiem, tā, lai skatītājiem nebūtu garlaicīgi. Un, manuprāt, tā ir ļoti interesanta pieeja, un es redzu joprojām arī šo virzienu, protams, ar dažādiem izņēmumiem, bet tā ir normāls process. Es tā redzu vismaz turpmākajā
nākotnē, bet kas nu īsti būs, es nezinu, kā eksistēs kino, kādus formātus, kādus veidus, mēs visi varam to tikai minēt, bet prognozēt reāli diezgan grūti. Liels paldies, kino kritikis un kino teorētikis Dmitrijs Rancevs bija mūsu studija tā virtuāli. Programma Mazākuma tautības projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par šo projektu Mazākuma tautības saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, liels paldies jums un visu labu. Paldies, visu labu.